Nu ko, bet tagad gan mēs sazināsimies ar mūsu kolēģi Ilzi. Viņai ir devusies ārā. Jā, atļautā braukšanas ātruma nedēļa. Visu nedēļu šonedēļ noteikti arī Latvijā, kā tāpat kā citās Eiropas Savienības valstīs. Ilze, labrīt, stāsti plašāk. Ilze devusies pārbaudīt, kā brauc šoferīši. Labrīt, kolēģi! Labrīt arī skatītāji! Jā, no 17. aprīļa līdz pat 23. aprīlim notiks šī te atļautā braukšanas ātruma kontrolas nedēļa. Un, lai uzzinātu par to vairāk, šorīt mums ir saruna pievienojis Artūrs Smilga. Labrīt! Cik tad svarīgi ir rīkot šādas te atļautā ātruma kontrolas nedēļas? Labrīt! Tātad jā, ātrums, kā es zināms, ir viens no iemesliem, kāpēc notiek šie smagie ceļa satiksmes negadījumi. Un, lai veicinātu izpratni braucēju vidū, tātad Eiropas ceļa policijas tīkls veido šo te akciju atļautā braukšanas ātruma kontrolas nedēļa. Visu šo nedēļu policija maksimāli uzraudzīs, kā tiek ievērots atļautais braukšanas ātrums. Un 21. Datumā piekdienā tātad tiks veikts ātruma kontrolas maratons, kur iesaistītie spēki maksimāli uzraudzīs tātad šo te atļautā braukšanas ātrumu. Un kādi ir tie sodi, ar ko jārēķinās ātrumu pārkāpējiem? Jā, tātad jārēķinās ar to, ka atkarībā no pārsniegta ātruma un atkarībā no tā, ar kādu transporta līdzekli šis ātrums tiek pārsniegts, tad var nākties šķirties gan no vadītāja tiesībām, gan arī no šīm te, nu, diezgan paprāvas naudas summas, kas var sasniegt gan 3000 eiro. Ir gadījumi, kad ātruma pārkāpēji neklausa un nākas tiem dzīties arī pakaļ? Jā, protams, šādi gadījumi notiek katru nedēļu, diemžēl. Un baidos, ka šie te bēdzēji īsti neizprot to bīstamību, ko viņi izraisa. Ir jāsaprot to, ka ātrums ietekmē vairākus faktors. Tātad šiem te ātruma pārsniedzējiem sāk veidoties saucamā tuneļa redze. Viņš redz tikai tādu īsu punktu priekšā sev un nespēja kontrolēt to, kas notiek pa malām un caulaicīgi reaģēt. Tāpēc šis te ātruma pārsniegšana, tas ir tāds viens no bīstamākajiem pārkāpumiem. Bet kopumā statistiski vai šī situācija ar ātruma pārkāpējiem gadu no gada uzlabojas vai tomēr nē? Situācija diezgan statiski ir. Situācija neuzlabojas. Ja mēs runājam par pagājušo gadu, tad līdzīgas akcijas laikā tad tika fiksēti 2000 pārkāpēji, ko policijas ceļi ir apturējusi. Tātad ir sodījusi un vēl 10 000 bija tādi, kur pārkāpums tika fiksēts ar tehniskajiem līdzekļiem, ar fotoradariem. Tīri tā, lai saprastu, cik tad svarīgs ir šis ātruma pārsniegšana un sevišķi pilsētās. Tātad, ja mēs pieņemam, ka divas mašīnas brauc viena ar 50 km/h, otra 60 km/h un vienlaicīgi sāk bremzēt, tad mirklī, kad šī te mašīna, kas brauc ar 50 km/h, ir apstājusies, otra turpina kustēties vēl joprojām ar ātrumu, kas ir lielāks par 40 km/h. Tas ir, šis ātrums ir tāds, kas patiesībā var pat izraisīt kādu cilvēku nāvi. Vai radīt viņam veselības sekas, kas atstās uz viņu iespaidu uz visu mūžu. Tāpēc ir ļoti svarīgi ievērot šo atļauto braukšanas ātrumu. Tas nav tāpat vien, tas nav, lai valsts policija tur iekasētu sodus, tas ir domāts cilvēku drošībai. Tāpat arī par apstāšanās ceļu. Ja ar automašīnu, kas brauc 50 km/h, apstāšanās ceļš ir 35 metri aptuveni, tad mašīna, kas brauc ar 60 km/h, šis apstāšanās ceļš jau ir par 10 metriem garāks. Un, ja ņemam vēl lielāks ātrums, tad tas apstāšanās ceļš ir vēl lielāks. Un līdz ar to arī izraisītās sekas, daļ šī te pārsniegtā ātruma var būt diezgan traģisks. Jā, ir svarīgi, saprast, ka tā ir mūsu paša drošība. Bet vēl vēlējos pajautāt, vai ir gadījumi, kad kāds cenšas policistam dot tā saukto kukulu? Un kādi tad varbūt ir, kāds ir tas sots, ja kāds vēlas rīkoties varbūt pat šādi? Jā, tiešām ir tādi gadījumi. Šogad tie jau ir vairāk tādi bijuši, kad policijai mēģina piedāvāt kukulu un atpirkties no... Tie ir dažādi pārkāpumi, gan ātruma pārsniegšana, gan arī vadīšana alkohola reibumā, bet mēs ļoti cenšamies tātad mainīt šos te paradumus,
Un tie laiki, kad tiešām varēja no policijas atpirkties ar piecīti, es uzskatu, ka sen ir beigušies. Un mēs vēršamies jau tagad arī ar visu likumu bardzību pret šiem kukuļdevējiem. Ir ierosināts vairākas krimināllietas. Un par to jau kāds sots ir, to jau spriež.